es jau mitrs pāri man. Tikai pa tavām pēdām skrienot, es ceļos lēnām tuvāk, vēl tuvāk debesī. Mani stāv, mani stāv, ir tikai vējš. Mani stāv, mani stāv, ir tikai vējš. Vēlos līdzēt, vēlos mīlēt, vēlos dzirdēt, tuvo dvēseles vēja mato līdzēt. Mēs esam pabeiguši Nike Riga Run 2011. gadu, ja? Parunāsimies tagad, kā puikiņiem gāja. Ja? Nu, Janču, kā bija? Grūti diezgan. Kas tieši? Nezinu, viss trās gandrīz. Saņemt stafeti bija grūti? Nē, vienkārši es sākumā bišķi pārcāk skriet, tad tālāk bija grūtāk. Kristijan, kā domā, nu reāli, cik tu būs ātri noskrējis 2,5 km? Nu, laika ziņā, mēģinu uzminēt. Man 15 minūtes. Kur bija grūtākā vieta? Sākums, vidus, beigas? Man vidus. Ok. Profesors mums, jā? Profesors mums tādu vaigo zebiekstu solītu uzskrē. Ernest, nu, kā domā, no četriem būs ātrākais izrādījies? Jā, varbūt. Ko tu tagad visvairāk gribi, es zinu? Paēst bulciņas. Profesors, tagad jau stundas maz pa bulciņām. Nu, un Sandra, tev bija pirmais etaps, vai galva nejuk tur, kas tur jādara, kas tur viss tur, kur stafeti jāsaņem un viss. Nebija bailē, kā vienkārši? Bija. Jā, un kurā brīdī tu, kur tu atradi stafetes kociņu izstāst visam? Es gāju, man pateicu, kad ir jāņem tur, bet es nevarēju atrast, un skatījos zemē mētējās un spaņēmu viņu. Tātad Sandis mūsu stafetes kociņu paņēma zemē. Kā vieta būs, kāda es nezinu, bet te ir tik drausmīgi daudz dalībnieku, galvenais jau ir piedalīties, vai ne? Peace! Jā, es viņš vietu, vienu no